Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcā veikta unikāla operācija. Ārstiem izdevies izoperēt virsnieru audzēju, kas bija izplaties un sasniedzis arī pacienta sirdi. Operācijā iesaistījās vairāku ķirurģijas nozaru speciālisti, vispārējie asinsvadu un sirds ķirurgi. Ārsti priecājas, ka smagā operācija beigusies laimīgi, jo iznākums varēja būt arī letāls. Turpināja Kīnca un brīdinām, ka sižetā būs skati no šīs operācijas un audzēju foto. Milzu vēzi sievietes vēderā ārsti vispirms ieraudzīja Daugavpils reģionālajā slimnīcā veiktā izmeklējumā. Bija redzamas arī trombotiskas masas, kas sniedzās līdz pat sirds labajam priekškambarim. Šāda masu izplatība ir sastopama ļoti reti, vienā divos gadījumos uz miljonu cilvēku. Diemžēl šis bija tas gadījums. Liela izmēra, gan arī cilvēku galvas lielumā, kas bija saistīts ar apkārtējiem orgāniem niere, aknu, bet galvenā problēma bija, ka šis audzējs deva trombu apakšējā dobā vēnā un arī trombus uz augšu dobā vēnā, kas varēja izraisīt trombozu un momentāni pacients nāvi. Un vienīgais ārstēšanas veids bija tātad ķirurģiska. Šie četri profesori ir tikai neliela daļa no lielās komandas, kas mainīja viens otru pie operāciju galda. Bez anesteziologu un reanimatologu prasmēm tas vispār nebūtu iespējams. Operācija ilga 7 stundas, tas bija juvelieru darbs, milzu asins zudums, cerība nezaudēt pacientu. Asinsvads, kurš normāli, teiksim, ir ap milimetru, viņš ir uzaudzis kādu 5-6 milimetru diametrā, līdz ar to katrs pieskāriens ar pinceti, adatūrī vai uzreiz sākās asiņošana, kas ir jāaptur, jo pat tā pieredze šobrīd mums ir tāda, ka mēs jau zinām, ka pat neko neizdarot lieku, nesabojājot nevienu lielu asinsvadu, mums vienalga, kā 1,5–2 litri asins pazūd tīri no mikrotraumiņām, no bez kurām tu nevar iztikt. Katras operācijas solis bija izplānots un ķirurgi mainīja viens otru. Izdarīt tā, lai tie trombi neaizskrien operācijas laikā projām, tālāk pa asins riti un to veidojumu dabūt ārā. Jo faktiski tikai tad, kad viņš bija dabūts ārā, jau varēja sākt asinsvadu un sirds etapu, jo pretējā gadījumā tur vairs nebija īsti brīvas vietas vēdrā, jo viss aizņēma šis veidojums. Tas nav tipisks izmērs virsnieru audzējiem, tas ir liels un ļoti reti, kad tādi ir izoperējami. Pēc pirmā posma sirds ķirurgu komanda profesora Pētera Stradiņa vadībā mākslīgās asinsrites apstākļos neapstādinot sirdsdarbību, atvēra sirds priekškambari un no turienes izņēma audzēja tromba masas. No virsnieras šis audzējs caur dobo vēnu bija sasniedz sirdi. Ja? Un, protams, ka tie ir lieli riski, jo pirmām kārtām audzēja izplatība, bet otrs, ka viņš ir kurā mirklī kāds fragments no viņa var atrauties. Un ar asins plūsmu tad ceļot tālāk un aizsprostot kāds vitāli nozīmīgs asinsvads ķermenī. Tā audzēja izņemšana ir kas īpaša un jāsaka, ka kā sirds ķirurgam mums jau, protams, reti, kad kaut kas tāds liels jāizņem no ķermeņa, ja? bet protams, ja mēs varam šo te svešo kaitīgā šūnas izņemt ārā, atbrīvot cilvēku un dot viņam cerību nākotnē, tas ir kaut kas īpašs, tā sajūta ir īpaša. Pacienti jūtas labi, ir izrakstīti no slimnīcas un atgūstas mājās, taču ārsts atgādina, ka sava veselība katram jāpieskata pašam. Mēs spējam izdarīt ļoti lielas lietas, bet ir tas jautājums, kāpēc mūsdienās Latvijā kaut kas tāds notiek. Un tā ir, es domāju, lielā mērā paša cilvēka atbildība un vēlreiz mudinu reizi gadā tomēr vismaz pie savu ģimenes ārsta aizsteigāt un uztaisīt sonogrāfijas un asins analīzes, urīna analīzes, lai šādus te audzējus vai citas problēmas izcērtu daudz agrīnākās stadijās. Aija Kīnca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.